Inga Sābeles romāna Varoņi, katoļu priesteris ievērojams 19. Gadsimta sabiedriskais darbinieks Francis Trasuns un lidotājs ģenerālis Jēzubs Baško dzīvi veltījuši savu sapņu īstenošanai un Latgales novada labklājības celšanai un izglītošanai. Ja sabiedrība dalās ticīgos cilvēkos un neticīgos, tad darbā par katoļu priesteri, kuru tomēr Francis Trasuns kā tās ir viens no galvenajiem varoņiem, tad tomēr ir svarīgi, ka režisors zina, ko nozīmē ticība un ko nozīmē reliģija. Lugā daudz runā par spārniem kā dzīves sapņu lidojumu simbolu. Viens no lugas varoņiem ziedo sapņus, lai izdzīvotu, otrs ziedo dzīvi, lai sapņus īstenotu. Cilvēks upurēja ļoti daudz ko, lai izdarītu vairāk. Ir kā viņam nebūtu savu ko pārmest, bet rezultātā sanāk, ka viņš ir upurējis mīlestību. Un, nu, tā traģēdija laikam. Ekskomunikācija. Lūdzu! Vienmēr jāspēj nošķirt Dievu no baznīcas. Un šeit ir stāsts par baznīcu. Un par baznīcu ar visu to kārtību, ar visu to dogmātiku un visu to hierarhiju, zināmā mērā, kas nav Dievu veidot. Es tā uzskatu personīgi, bet kas ir cilvēku veidot un līdz ar to tam ir cilvēku seja un raksturs. Cilvēks neredz Dievu vairāk un izrādās tas Dievs ir vecāki, kuri ir visu upurējuši nu, savos apstākļos, lai viņš būtu savā ziņā izredzētais. Un ja tu mūža galā saproti, ka tu neko no tā neesi attaisnojis no tuvāko cilvēku vēlmēm, nu, nerunājot, nu, par mīlestību jau mēs runājam. Nu, kā tu sev vari to īsti piedot? Vienā no pēdējo laiku vērienīgākajiem iestudējumiem Nacionālajā teātrī izrādē Klūgu mūks 57 lomas izspēlē 31 aktieris, un līdzās galveno varoņu pārdzīvojumiem izrādot iespēju ielūkoties dažādos ar Latvijas vēstures saistītos notikumos. Līga Gaigala, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.